Ideju par atbalsta un rehabilitācijas centru cilvēkiem ar īpašām vajadzībām Subatē, lauku klusumā, izlolojas Kristaps Averjanovs. Par savu ideju dzīvi un pārliecību par katra cilvēka unikalitāti, neatkarīgi no ierobežotām spējām vai veselības traucējumiem, Kristaps stāsta šajā raidījumā kopā. Mēs atrodamies tā sauktajā Gulbinē, kur es uz sava vectēva zemes esmu ieplānojis īstenot ideju un projektiņu viesu māju, viesu un atpūtas māju cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, vardarbībā cietušajiem bāraņiem. Šeit viss pagaidām nav niekopts, nekā, jo tam ir nepieciešami lielu līdzekļi, lielus investējumus. Šeit ir pati māja. Māja, protams, būs pati par sevi skaista, bet plika māja ir, kā saka, nav nekas īpašs. Kristaps vecās mājas vietā, kuru laika zobs pamatīgi skāris, iecerējis uzbūvēt divstāvu guļbūves ēku, bet ābeļdārza vietā taps autostāvvieta, kas būs pielāgota cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Šeit, teiksim, būtu mašīnām autostāvvieta un autobusiem un tālāk. Kā redzams, ir veca sabrukusi kūts, arī pamati, protams, tur ir un uz šiem pamatiem. Viņus atjaunojot, es esmu iecerējis uzcelt pirti, kas, teiksim, nebūtu, kā lai to pasaka, tāda karstā kaut kā somu pirts, bet vienkārši pirti un relaksācijas telpa, varbūt ar kaut kādām dūņu vannām iekšā. Veiktās terapijas arī un kā saka, uzņemt to labumu, ko dod šī apkārtne, jo apkārtne tiešām ir klusa, neviens tevi netraucē, un es domāju, ka tas cilvēkam ar īpašām vajadzībām ir, pirmajā momentā ir ļoti, ļoti pat nepieciešams. Šajā vietā es esmu iecerējis izveidot akmens dārzu, kas, kā saka, lai būtu arī, protams, kāds skaistums, kāda vietiņa, kur varētu, teiksim, uzmest acis un arī iepriecināt savu, kā saka, iekšējo pasauli. Tur atrodas saka, nav problēma arī izveidot, kā es esmu iecerējis, ne tikai vienu akmens dārzu, bet arī nelielu kādu strūklaku, lai vienkārši, Kaut kas būtu ar kādu knifiņu, ar kādu rozinīti, kā saka. Vietā, kas gadsimtos piedzīvojusi dažādus laikus un bijusi lieciniece vairākām paaudzēm, tagad valda pamestība. Muiškunga māja, kalpu māja, kas agrāk piederējusi šīs apdzīvotās vietas, ko mēs visi dēvējam par gūbeni, muižniekam. Otrā pasaules kara laikā, šai mājai, protams, vai arī kāda bumba bija kritusi virsū, vai arī kāds ļaunprātīgi viņu bija aizdedzinājis, un neliela daļa no šīs mājas ir nodegusi. Jā, būtībā, laikam, to māju vairs nav iespējams atjaunot. Māju pati par sevi nav iespējams atjaunot, jo laika zobs diezgan, viņu ir skāris, ir nepieciešami gan pamatus atjaunot, un ja pamatus atjaunot, tad, protams, arī jāplēš, teiksim, vecie dēļi nost, tad labāk lietas kaut ko jaunu, lai kas arī stāvēs ilglaicīgi. Kāpēc šo vietu sauc par gulbeni? Varbūt tāpēc, ka, īstenībā pavasaros, cik es esmu manījis netālu esošajā dīķī, gulbi mitinās. Varbūt tādēļ arī šo vietu sauc par gulbeni. Ir arī amizanti klausīties, ja tu, teiksim, pasaki, es braukšu uz gulbeni. Tas iznāk, ka es atrodos Latgalē un es pārbraukšu pāris metrus un es atradīšos jau otrā Latvijas malā. Cik sen šajā mājā vairs neviens nedzīvo? Kopš 1996. gada, ja nemaldos, mana vecmamma pārcēlās dzīvot pie mums, un kopš tā laika šajā mājā neviens vairs nedzīvo. Kristapa ideja par atpūtas un rehabilitācijas centru vienā no Latvijas tālākajiem nostūriem varbūt ir mazliet traka. Tomēr tās sākums sakņojas bērnībā, kad Kristaps kopā ar brāli sprieduši, kurš varētu saimniekot vecvecāku mājās. Mācījos Subatas pamatskolā, paralēli arī mācībām pamatskolā apmeklēju Ilgstas muzikas skolu, kuru arī pabeidzu, protams, arī ne īpaši izcilām atzīmēm, un arī, protams, bija negribēšana iet un apmeklēt to muzikas skolu, bet es viņu pabeidzu. Paralēli vēl arī pamatskolas mācībām dejoju deju kolektīvā, braukājām un piedalījāmies pa Latviju, bijām Rēzeknē, Rīga, protams, un nebija iespējas vienīgais aizbraukt uz lielajiem dziesmu svētkiem. Pēc pamatskolas beigšanas sāku mācīties tuvāk netālu esošajā Aknīstas vidusskolā.
Vidusskolas gadi pagāja tiešām ātri, un tālāk mācības izlēmu turpināt Rīgas Tehniskajā universitātē. Divus gadus es mācījos Daugavpils filiālē. Nu, tagad šogad ir pēdējais gads, kad ir jāpabeidz mācības Rīgā, jo Daugavpilī nav iespēja pabeigt tiksim, visu no sākuma līdz beigām. Mācos enerģētikas un elektrotehnikas fakultātē, iegūšos akadēmiskā bakalaura grādu. Knibināmies ap vadiņiem, teiksim, skatāmies un pētam elektroierīces arī un likumus uzzinām jaunus, teiksim, jaunas formulas un rēķinam un iegūstam, kā saka, pirmo pieredzi, lai tālāk, teiksim, varētu, nu, strādāt, teiksim, kādā uzņēmumā, pieņemsim, kā Latvenergo. Kā varētu Latvelkom arī strādāt, jo mums viens pasniedzējs ļoti labi pateicis, ka inženierim ir nevis jāzina, bet inženierim jau ir jābūt soli priekšā. Tam viņš saka, ot savu uz tev veļas mašīnu, viņš saka, tu pienāc pie viņas, tev jau jābūt soli priekšā tam, lai tu zinātu, ko un kā, ko pareizi darīt. Ja tu to nezini, tad tu neesi labs inženieris. Lai arī šodien sabojātas veļas mašīnas un televizorus labāk izvēlas neremontēt, bez elektrības, vismaz kādu ilgāku laiku, cilvēka dzīve nebūs iespējama. Tūlīgi sāksies tas bums, kad nepieciešams tehniskais prāts. Un tātad es esmu aizgājis uz to saucamo tehnisko prātu, un es ceru, ka mana profesija būs ļoti pieprasīta un nepieciešama arī nākotnē. Nu, ja paveiksies, tad es domāju, ka es iešu tieši pa savai specialitātei. Nu, ja nepaveiksies, varbūt, kā saka, paralēli kaut ko apgūšu kādu citu specialitāti un strādāšu. Tu esi tomēr cilvēks lauku vidē visu laiku audzis. Es saprotu, ka tu pieproti visus darbus. Govis lauku proti? Nē. Govis neprotu slaukt. To vienīgi govis neprotu slaukt un pasaku atklāt. Atceros no mazām bērnu dienām, kad es palīdzēju vecākiem kraut sienu, teiksim, savākt to lopbarību, lai ziemā būtu, kā saka, ar ko lopus barot. Jā, no mazām dienām arī esmu radināts strādāt. Vecmam pateica, ja bērnu neradināsi strādāt no tām bērnu dienām, nu, tad viņš dzīvē izaugs par sliņķi. Es saku paldies maniem vecvecākiem, nu, kas snieguši to padomu. Kas, kā saka, ar labu padomu man ir sūtījuši tālāk dzīvē, lai es attīstos, lai es izaugu par labu un kārtīgu cilvēku. Esmu ieradis kaut ko darīt. Ja, nu, ja teiksim, ja nedarītu, tad arī nebūtu varbūt tādas ieceras, tādas idejas par projektu. Kristapa mājās darbu netrūkst, jāpļauj sienas, jānovāc labību un jālas kartupeļi. Rudenī jāpar lauki un jāveic citi darbi, kas cilvēku gan iekšēji, gan arī ārēji sagatavo ziemas periodam. Tomēr to māju, kurās arī dzīvība, Subates pusē kļūst arvien mazāk. Un žēl ir, teiksim, noskatīties, kā saka, uz tām mājām, kurās liekas tu bērnībā gāji garām, tu vēl sveicinājies ar cilvēkiem, un tā viņa stāv tukšas, izlaustas, izsisti logi, un tur nekā nav. Tad tam dēļ es arī gribu, lai nevis šī māja aiziet postā, bet šajā mājā tiešām kaut kas norisinātos, kāda dzīvība, kādas aktivitātes, un lai cilvēki brauktu šeit un atpūstos. Pirmā jau nopietnā ideja, kā atdzīvināt vecvecāku īpašumu, Kristapam radās pēc pirmā studiju gada. Tad, draudzeņas iedrošināts, viņš savu ideju par atpūtas un rehabilitācijas centru uzrakstīja arī uz papīra. Es piedzimu, teiksim, ar to saucamo tautā zaķa lūpu, bet nu, es neuzskatu, nu, ka tas ir, nu, kā saka, diezgan liels defekts, lai es, teiksim, lai es kautrētos, lai es neizietu nekur sabiedrībā. Protams, no sākuma es atceros pamatskolas pirmos gadus, kad man bija tiešām, nu, kā saka, tāds varbūt kā komplekss neliels radies, kad, nu, es negribēju nekur labāk, es mājā sēdēšu, un nekur visi mani kaut kur skatās, kaut ko pētī. Bet ar laiku tas pāriet. Es domāju, arī varbūt ar laiku katram tas arī pārietu, ja mēs, teiksim, ja izietu vairāk sabiedrībā. Kā pieņemsim no savas puses, man vislabākais ir labu cilvēku attieksme, un otra lieta, un, kā saka, lai tu esi, nu, nevis, kā saka, ierobežots, bet, nu, lai tu vari, kā saka, justies brīvi. Un bieži vien es noskatos, ka, nu, cilvēkiem ar īpašām vajadzībām ir ierobežotība, nevis plašums. Viņi neintegrējas sabiedrībā, viņi, kā saka, noslīgt sevi, viņiem bailīt, teiksim, kaut ko izrādīt, kaut ko parādīt. Bet es uzskatu, nu, ka tas ir tāds pats cilvēks, un mēs esam visi vienādi, un, kā saka, Dievs mīl visus tādi, kādi viņi ir nākuši pasaulē. Vai nu viņš ir nācis ar sliktu redzi, bet viņam ir, nu, ļoti laba, skaista balss. Vai nu viņam, teiksim, ir kā saka, kaut kāds garīgās attīstības traucējums, bet viņš ļoti skaisti un perfekti māk zīmēt. Kā saka, Dievs mīl visus tādi, kā ir, un mēs katrs esam ar kaut ko unikāls.
Kristaps ir pārliecināts, ka arī cilvēks ar invaliditāti ir spējīgs strādāt. Tāpēc topošajā centrā, kam pagaidām dots nosaukums Saulestariņš, iecerēts nodarbināt arī tos cilvēkus, kuriem esošajā darba tirgu grūti atrast, ko piemērot. Es vienkārši gribu pirmkārt tiem cilvēkiem atvērt ceļu un arī viņus, kā saka, kaut ko nodarbināt. Dzīvē jāienes cilvēkam Saulestariņu, kas viņam bieži vien pietrūkst spēlētajā ikdienā. Ja Kristapa ideja īstenosies, tad centra Saulestariņš apmeklētāji nākotnē būs nevien pašmāju, bet arī Baltkrievijas, Krievijas un Lietuvas iedzīvotāji. Tomēr ikdienā redzot, kā samazinās iedzīvotāju skaits lauku rajonos pašreizējai politiskai sistēmai, Kristapam ir grūti uzticēties. Man, teiksim, šobrīd Latvijā uzticība ir diviem, trim politiķiem. Tur pilnīgi visu vajadzētu mainīt. No A līdz Z, tos 100 deputātus, to visu ministriju, pilnīgi visu. Jaunus cilvēkus ielikt. Uz ko pastāv, teiksim, tā paša Latvijas tā ekonomika, Latvijas politika. Vienkārši nav, kā saka, attīstības modeļa, attīstības dzinuļa, kas tiek tos, teiksim, uz augšu. Tā Latvijas politika uz šobrīd ir tāds tā kā atombumba. Es domāju, kad viņa reiz izsprāks, uz atlaišu uztaisiet to sprādzienu, un tādi visi, teiksim, ir tādā, kā saka, haosā, ap tie putekļi pa gaisu iet. Atbalstīt Kristapa ideju un topošo projektu šobrīd var ik viens, gan esošais vai topošais pašvaldības vai Saeimas deputāts, veiksmīgs uzņēmējs un arī ik viens, kam sirds, kā tautā mēdz teikt, pareizajā vietā. Šobrīd Kristaps strādā, lai pabeigtu centra projektu un noslīpētu finanšu tāmi. Pats pirmais ir jānodibina biedrība, jo šobrīd Latvijas likumdošana to nosaka, ka ir nepieciešama nodibināt biedrību, un tālāk, teiksim, caur biedrību mēs varam arī iegūt, teiksim, no Eiropas Savienības fondiem un no citiem arī fondiem, kā pieņemsim kohēzijas fonds, līdzekļus. Lai īstenotos Saulestariņa iecere, bez minētajiem fondiem Kristaps sazinājies arī ar Microsoft giganta Billa Gatesa fondu. Pagaidām gan konkrēta jā vai nē atbilde vēl nav saņemta. Tomēr neatkarīgi no iespējām piesaistīt naudu no dažādiem fondiem, Kristapam būs jāmeklē līdzfinansējums. Ceru uz cilvēku atbalstu un goda prātu. Ceru, ka cilvēki tiešām nevis nopels manu ieceri un ideju, bet viņi atsaugsies arī un piepalīdzēs. Kaut vai, ja ne materiāli, tad arī kaut ko var būt kādu padomu, kaut kur kaut ko varēs arī ieteikt. Visi līdzekļi, ko teiksim, varbūt arī savākšu, un cerams, ka savākšu, tiks novirzīti labdarībai. Šim projektam no sākuma, protams, arī ēku celtniecībai, infrastruktūras attīstībai, lai mēs varētu, kā saka, tālāk visu veikt un darīt. Es ceru, ka neaplauzīšos un ka aizies uz priekšu un tas projekts attīstīsies. Jo savādāk, teiksim, cerību stariņš un tas savas stariņš, tad nav tas īstais nosaukums. Lai palīdzētu Kristapam radīt atpūtas saliņu Subatē, jāraksta e-pasta vēstule. Vai arī Kristaps Averjanovs jāuzrunā interneta sociālajos tīklos, draugos, Facebookā vai Twitterī.